Esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā. Mani sauc Jānis Bērziņš, un katrā raidījumā es sarunājos ar diviem viesiem par šobrīd aktuāliem pētījumiem vai sabiedrībā interesantām tēmām. Kas tad ir mūsu zinātnieki, ar ko viņi nodarbojas šobrīd un kā palīdz mūsdienu sabiedrībai? Iedzīvotāju migrācija ir pastāvējusi vienmēr, un atbilstoši laikiem iedzīvotāji vienmēr dzīvojuši gan blīvāk apdzīvotās vietās, gan attālākās lauku teritorijās. Kā mainās mūsu mazās apdzīvotās vietas, kā tām līdzi maināmies mēs paši, un kā saglabāt un palielināt šo vietu pievilcību. Šodienas raidījuma tēma – mazo apdzīvoto vietu pievilcība un pārmaiņas tajā. Šī raidījuma diskusijā piedalīsies Vidzemes augstskolas rektors, Sociālo, ekonomisko un humanitāro pētījumu institūta vadošais pētnieks Gatis Krūmiņš. Labdien, Gati! Labdien! Un Vidzemes augstskolas administratīvā prorektora Iveta Putniņa. Labdien, Iveta! Labdien! Latviešiem nereti piedēvē tādu viensētnieka identitāti, kad es viens pats savā mājā, viens pats nekur, jūs tur tālumā, taču ejot laikam šī piederība un identitāte ir ļoti mainījusies. Kāda ir latviešu identitāte šobrīd? Ja jautājums man, tad es laikam esmu ļoti konkrēts piemērs, kur es varu dalīties gan ar to, kā ir dzīvot lielākajā Latvijas pilsētā Rīgā. Tad jā, es esmu uzaudzis Rīgā, daudzdzīvokļu rajonā, gājis tur skolā un tanī brīdī tā kā skaitījos rīdzinieks, bet jau 20 un vairāk gadus es dzīvoju Ledurgas pagastā. Šobrīd tas ir Siguldas novads, es esmu vidzemnieks. Un es esmu tāds reāls viensētnieks, jo tuvākie kaimiņi man ir kilometrā attālumā. Līdz ar to tad es esmu varbūt gājis pretējā virzienā tiem migrācijas faktiski tendencēm, ja mēs runājam tā globāli, ka no tiem laukiem iet uz pilsētām. Tad es no šīs nosacītās lielpilsētas, Latvijas mērogā Rīga ir lielpilsēta, es esmu atgriezies laukos un dzīvoju savā viensētā, tiešām esmu viensētnieks, un bīdu tādu starptautisku zinātni. Iveta, kā jums ar nacionālo identitāti? Es sevi varētu raksturot gan kā valmierieti, gan kā preilieti, vai daži grib teikt preilēniete, un atkarībā no tā, ar ko es tiekos un runāju, beigās tie citi jau ir tie, kas nosaka to manu identitāti, jo atliek man aizbraukt uz Preiļiem, kad es esmu valmieriete, un savukārt šeit visiem ir otrādāk, tad es esmu no Latgales un es pārstāvu to reģionu. Es pat teiktu, ka to identitāti maina tas, kur mēs esam un kas ir mums riņķī. Mums abiem ir tāda dalītā identitāte, arī pat lokālā, bet man pilnīgi, es arī tev gribu uzdot jautājumu. Tev arī kaut kāda identitāte? Kāda ir tava lokāla identitāte? Jā, es esmu latvietis, es esmu valmierietis, es esmu salīdzinoši daudz dzīvokļu mājas cilvēks, pietiekami sabiedrisks un aktīvs. Bet kas tev ir spēcīgāks, tā nacionālā, tas latviskums vai tas, ka tu esi valmierietis? Ja tev tagad jāieliek, būtu jānobalso par vienu. Kas tev ir vairāk? Nacionāla identitāte vai valmiera? Jā. Vairāk latvietis vai valmierietis? Vai tas tev konfliktē? Nē, bet vai... Es domāju, ka tās ir diezgan iekļaujošas lietas, abas divas. Un sākumā jau sākās no pilsētas, no kuras tu nāc, kurā tu esi dzimis. Manā gadījumā es to tā uztveru, kad es esmu valmierietis, un tad es esmu latvietis un eiropietis, un gal galā jau es esmu cilvēks. No tāda valsts pētījuma programmas ietver, tā ir tāda tipiska vidzemnieka atbilde. Tu esi tiešām iekļaujies tiešām tajā, kā mēs esam pētījuši cilvēku, tu esi tāds tipisks vidzemnieks. Ļoti labi. Paldies par atbildi. Kas tad varbūt, jā? Nē, es varbūt paturpināšu par tām identitātēm. Viens ir skatīties tagad nacionālais vai pilsētas un tā, bet es domāju, te ir tas jautājums arī tajā pašā Vidzemes augstskolā. Arī šeit man ir vairākas identitātes. Tu man pieteici kā prorektori, kur varbūt es gribētu to savu identitāti tagad paplašināt un teikt, ka es esmu arī varētu teikt, administrators vai plānotājs tādai Eiropas universitātei, kas tagad mums ir tāds jaunākais projekts, un tur ir tā ļoti liela spēle ar vārdiem mazais, kur un vispār Latvijai tas mazais vairāk raksturojās ar tādu tā kā negāciju, bet jautājums ir atkal
kādā griezumā tu skaties uz to mazo. Un tas mazais un tas reģions ir tas, kas ir tagad atradies tas vienojošais elements un tā unikalitāte, ka mēs esam mazā augstskolā, mazā pilsētā un mazā valstī. Un es domāju, ka mums pat ir vieglāk diskutēt un brīvi runāt par to mazo pilsētu un mazo reģionu attīstību nekā piemēram, Rīgā un tiem, kas dzīvo galvaspilsētā, jo no savas pieredzes aizbraucot uz jebkuru no ārvalstu tikšanos, tas, ka mani uzskata par kādu no mazas nenozīmīgas valsts, tas ir tāda ierasta lieta. Jā, es arī Preiļos biju no maza ciema, es arī no Valmierā aizbraucot uz Rīgu skaitos no laukiem un no mazuma. Tagad man nav problēmas arī tajā nezinu, Amsterdamā vai Briselē būt no mazas valsts, bet jums vajadzētu redzēt to lielo augstskolu pārstāvju sejas, kad ar viņiem runā arī tāda maza mēroga pārstāvjiem, un tur ir jau grūti sadzīvot, un tur tās identitātes konfliktē. Un ja man vajag tādu skaistu tēlēnu salīdzinājumu, tad tieši pirms 2 stundām, pirms šī raidījuma, man bija viena saruna, kur man atstāstīja, ko viena ļoti augsta amatpersona, viņai prasīs, kāda ir tā Vidzemes augstskola. Un viņa teikusi, maza un nešpetna. Bet tā nešpatnē tāda plusiņa, ja? Kad katrā ziņā Vidzemes augstskola nav tā, kas nolaidīs ausis un ļaus viņai darīt pāri. Tā kā, es domāju, tas ir. Tas tāpat kā mežā, ja tu esi mazāks dzīvnieks, tev vairāk ir jākustās, ja? Tev ir vairāk jāizvairās, tu nevar būt liels. Ja tu esi liels, tu vari būt zilonis un netik daudz kustēties, bet tam mazam ir tā priekšrocība, ja? Tikai tad, ja viņš ir kustīgāks, vairāk var pielāgoties, noslēpties, un ja viņiem ir asi zobi. Un tādi mēs esam. Un kas varbūt ir tās komponentes, kas veido šo te uztveri cilvēkā iekšējo par to, kas tad ir mana identitāte? No pētījuma viedokļa, tātad 3 gadus mēs esam pētījuši lokālo identitāti valsts pētījuma programmā. Un tā ir tāda emocionāla, tā ir izjūta, tā ir piederības izjūta, tas ir tas, kā tu jūties. Un to tu vari, protams, kādam samalot kaut kur, ka es jūtos labi vai slikti, bet tas ir tas, īpaši, ja tu esi ārpus tās savas vidas, bet tev gribās atgriezties. Tā ir tāda mājas sajūta, tā ir tā lokālā identitāte, ja, ka tu esi mājās. Un tas ir tas, tātad man ir tā lokālā identitāte, es esmu kaut kur Rīgā, bet es gribu atgriezties mājās. Un tā ir tā sajūta, un tā ir emocionāla sajūta. Un tu mājās vari justies, un tā ir vēl viena lieta, tu vari justies tā, ka tu esi pieredzis. Ja? Tu nevari ļoti ātri mainīt. Saka, reku, mēs tagad visi lokālā identitāte, piemēram, tagad Varakļānos visi jūtās gandrīz kā Vidzemē, bet tagad pateiksim, un tagad 1 dienas vai mēneša laikā visi jutīsies atkal kā Latgalē. Varakļāni bija daļa no Latgales, bet jau kopš 50. gadiem, tātad jau kaut kādi 70 un vairāk gadus, viņi ir daļa no Vidzemes administratīvi, un tie cilvēki ir pieraduši. Un līdz ar to viņiem tā piederības izjūta drīzāk ir Vidzemē, lai arī tā no etnogrāfiska un kultūra vēsturiski tā ir daļa no Latgales. Un tas ir tas fenomens, ja, ko ļoti bieži arī politikas veidotāji Rīgā nesaprot, ka cilvēks vienkārši tā jūtās. Un tu viņu var, kā saka, sist nost vai ko darīt, bet tā ir viņa emocionālā. Tā ir sajūta, tā ir izjūta, tā ir emocionāla saikme. Teiksim, tu kā Preiļos, tā ir tava sajūta, ka tu jūties daļa no tā. Tas nav vienkārši pienākums teikt, ka tas nāk no Preiļiem. Tātad, ja tu to piemini, tad tā ir daļa no tevis. Joprojām, lai arī tu dzīvo Valmierā. Un man, teiksim, kas ir interesanti, ja, teiksim, ka man tā Rīga varbūt nav tik daudz, bet savā ziņā, protams, varbūt es to varu noliekt, bet noteikti kaut kur zemapziņā tas sēž, jo es tur gāju skolā, to darījis. Un tad, kad es vēlkos garām tai skolai, kas ir, jā, man ir tāda bišķa sajūta, jā, ka tur dažādas emocijas, tur ir kaut kas tomēr, jā. Tas, ko es gribēju papildināt, kas man ļoti patīk jūsu pētījumā, tad droši vien jāpasaka, es neesmu daļa no tā pētījuma, bet skatoties no malas un skatoties, kas ir tas, kas šobrīd paliek pāri, tad man ļoti patīk tie stāsti. Un šobrīd arī redzot, ko dara citās valstīs un kā risina kaut kādas lietas, ļoti īstenībā iet projām no tādiem sausiem statistiskiem pētījumiem uz stāstu veidošanu un stāstu analīzi, jo tas konteksts īstenībā visu maina. Ja arī šobrīd paskatāmies uz to situāciju, kas notiek apkārt un vispār, ko ar šo visu iesākt tur, kur mēs esam un tālāk, tad ļoti maina tas, kas ir riņķī, kas ir apkārt, kas tam
kas to veido, un tas, ka tur ir šie vietu stāsti, un tur ir cilvēki, kas runā par to, ko viņi dara, kā viņi dara, nu, tas jau ir tas, kur tu vari skatīties un mēģināt saklausīt, kas ar tevi no tā visa rezonēs, un ko tev, kādu domāšanas impulsu tev iedod, un ko tu vari darīt tālāk. Tā kā man tas stāstniecības elements, un tagad, ja arī paskatās, tad tie stāsti jau ir vēl senāki nekā zinātniskās metodes un pieejas, un mēs varbūt kaut kur ejam atpakaļ, vēl tālāk mums jāskatās, lai atrisinātu tās lietas un izaicinājumu, kas mums ir šobrīd. Arī mums ir sagatavots stāsts par Vēršu ciematu, ko mēs redzēsim pēc nelielas reklāmas pauzes. Esat pieslēgušies raidījumam Zinātne tūplānā, kur šoreiz runājam par mazāk apdzīvotām vietām, lokālo identitāti, nacionālo identitāti. Un studijā mums ir Vidzemes augstskolas rektors Gatis Krūmiņš un Vidzemes augstskolas prorektore Iveta Putnī. Raidījuma ietvaros esam paviesojušies arī Maslacas novada Ramatas pagasta apdzīvotā vietā Vērsis, kur tikāmies ar Valmieras novada pašvaldības domas deputātu Hariju Rokpelni. Lūdzu video. Mēs šobrīd esam Valmieras novada Ramatas pagasta Vērsī, kas man vairāk saistība ar, jo projām dzīvoja atmiņās ar Masaucas novadu, tad Masaucas novada Ramatas gala Vērsis. Tā ir apdzīvota vieta, ciemats, bijušajā Masaucas novadā, tagadējā Valmieras novadā, tepat pie Igaunijas. Vērsis ir kādreizējs ciemats, tepat jums aiz muguras ir dažas līvānu mājas, kaut kāda saimniekošana te ir bijusi kolhozu laikā, un jāsaka godīgi, to cilvēku šeit paliek arvien mazāk, dārziņi pie mājām paliek arvien aizaugušāki, un tā situācija nav iepriecinoša. Tas pats veikals, es vēl atceros, kā es te kūkas pirku, tad pēc tam kādu laiku tur bija iespēja ik pa laikam kaut kādus lietotos apģērbus iegādāties, tāds viņš te tagad stāv. Principā nav jau daudz labu argumentu palikuši, ja mēs skatāmies tīri matemātiski, ekonomiski, kāpēc, lai vispār kāds te dzīvotu. Un tad tas principā pēdējais salmiņš, kas ir, tas vietas patriotisms, varbūt kaut kādas miera, lauku, dabas meklējumi. Tas ir tas, kas šeit vēl notur cilvēkus. Un arī jāsaprot, ka nav kaut kāds viens konkrēts profils, kas tad ir tas laucinieks, kurš dzīvo Vērsī vai te apkārtnē tuvējā. Tie ir ļoti dažādi cilvēki. Tās ir ģimenes ar bērniem, tie ir seniori, tie ir uzņēmēji, lauksaimnieki, tie ir, arī vasarnieki, kuriem šeit ir īpašumi, kas šeit atbrauc patīkamākos klimatiskos apstākļos pavadīt vasaru mierā pie dabas. Un tāpēc arī nav tāda kaut kāda viena noteikta formula, kā panākt to, lai šīs vietas dzīvotu aktīvāk. Bet tas, kas šeit notiek, ir tā tiešām tuvība, tā kopība. Jums būtu jāatbrauc tad, kad ir lieldienas, kā šeit tradīcijas tiek uzturētas, ka tiešām kaimiņš iet pie kaimiņa mainīties ar olām. Tas liekas, ka kaut ko tādu mēs jau vairs tikai grāmatās redzam, vai multenēs, bet te tas notiek dabā. Otra lieta, kas droši vien ir svarīga, globāli domājot par Latvijas perifēriju, ir valsts un pašvaldību pakalpojumu pieejamība. Un tas ir dārgi, tas ir neefektīvi rēķinot uz vienu iedzīvotāju, bet tai pašā laikā, ja mēs pastamies ilgtermiņā, visi šie cilvēki šobrīd tāpat nevar pārvākties uz pilsētām, jo pilsētas viņi nevar paņemt pretī. Ja mēs gribam Latviju saglabāt kā Latviju, kā vietu
ar to, lai cilvēkam ir uz laukiem, kur aizbraukt. Ja? Jo varbūt, ka šādā tempā pēc paaudzes tas vairs nebūs iespējams. Tad ir jādomā, ka ir šis te transports pieejams arī šeit. Ir jādomā par to, ka ne tikai digitāli pakalpojumi, bet arī fiziski pakalpojumi ir pieejami šeit, jo var jau gudri teikt, pērciet visu internetu veikalā. Pastieties, vai to var dabūt internetu veikalā, tev atvedīs maizīt uz vērsi no interneta veikala. Neatvedīs. Tas veiksmes stāstā vecā pienotava, kur redzējām iekšā iebraucot, kur ir skaista atjaunota ēka, kur ir cilvēki, kas pat īsti nav saistīti ar šo vietu. Bet viņi atrada to skaistumu, ko te redz vietējie un brauc šeit un pavada ļoti daudz laika un bagātina to kopienu, gan paši iesaistoties, gan dodot to, ko viņi māk vietējiem. Un tas ir tāds, labais stāsts. Bet tie stāsti, tas ir viens stāsts pret 5 citām ģimenēm, kas šo vietu ir pametušas un visdrīzāk uz neatgriešanos. Un, tas ir tāds, tāda diezgan skumja atklāsme. Tā pašā laikā, mums ir ar to kaut kā jāmācās sadzīvot un tā cieņpilni un mierīgi un racionāli tai lietai pieiet, jo skaidrs, ka lauki paliek tukšāki ne tikai te Igaunijas pierobežā, tā ir visas Eiropas, visas pasaules tendence. Tas ir tas, uz kurien pasauli iet. Nebūsim tie, kas spirinās pretī globālām mēsmām, bet dzīvosim un darīsim to prātīgi. Un padomāsim arī par tiem, kas šeit tomēr izvēlējušies palikt un kaut kādā mērā to kanti noturēt. Es domāju arī ne tikai kanti kā vērsietim, kā ramatietim, bet arī kā latvietībai, kā robežu. Tie ir mūsu robeži. Ja? Šī ir tā robežu šķautne, kur beidzas Latvija. Un tie ir tie cilvēki, kas to kanti tur. Droši vien arī citur Latvijā varam dzirdēt un redzēt līdzīgas situācijas un stāstus. Varbūt uzreiz kādi komentāri par redzēto. Es teiktu vienkārši wow, ļoti spilgts stāsts. Tur ir gan emocijas, un paldies tiešām Harijam par šo izklāstu, jo tas ļoti labi parāda to, un te es varu teikt, ka man kā zinātniekam tas ir ļoti interesanti, un tādā pašā laikā tā ir tiešām ļoti sarežģīta tēma, ar kuru runā visā pasaulē. Un tas ļoti labi parāda, arī to, arī tās atklāsmes savā ziņā, ko teorijā mēs esam salikuši zināmos plauktiņos, un uzrakstījuši smalkas rīcību politikas rekomendācijas. Šeit parādās tie lielie sabiedrības izaicinājumi, ka mums ir tie vismaz 3 tie identitātes līmeņi. Tas pirmais, kas ir, tad ir šī lokālā, ja mēs sākam no šī stāsta, tā ir tā piederības izjūta tai vietai, kur mēs dzīvojam, tā lokālā identitāte, kura var gan plašāk, gan šaurāk, bet principā tas ir kaut kas šaurāks par nacionālo, tā ir tā vieta, kur dzīvojam. Tad otrais līmenis ir nacionālā identitāte, tad mēs esam vai latvieši vai kaut kur, vai arī Latvijas iedzīvotāji piederīgi Latvijai, tā ir tā nacionālā, kur vislabāk mēs izjūtam, izbraucam ārpus Latvijas, un tad ir arī tāda plašāka. Nevienmēr viņa ir arī pēc pētījuma rezultātiem izteikta, bet principā liela daļa sabiedrības arī sevi jūt kā daļu no kaut kā plašāk, no eiropeiskās identitātes, kur zemapziņā, piemēram, kur nāk klāt, pagātnē mēs skatāmies, tās ir tādas kristīgās vērtības, tās ir tādas mūsdienu, tās ir demokrātiskās vērtības, demokrātiska valsts, mēs ejam uz vēlēšanām, visu daram, tepat blakus Baltkrievija, piemēram, pavisam totāli realitāte. Un līdz ar to tad mums ir tādi 3 tie identitātes līmeņi. Tas ir tāda arī gan pēc tādām arī starptautiskām teorijām ir lokālais, nacionālais un tāds pārnacionālais, īpaši mazām tautām kā mēs. Mēs esam pārāk nelieli, lai mums pietikt ar nacionālo. Es pieņemu, ka amerikāņiem, piemēram, ASV, viņiem tur pietiek, bet viņiem savukārt arī tas viņa štata identitāte, vai tās pavalsts ir kaut kur pa vidu. Lūk, tā kā pēc tās teorijas tas sakrīt, un tā viena lieta, kas ir tiešām, ko ļoti labi Harijs iezīmēja, un tas ir tas arī, par ko mēs strīdamies zinātnieki. Vai laba un spēcīga lokāla identitāte, vai tas ir labi,
vai tas ir slikti, vai tas ir tā pa vidu. Ja? Un tas ir jautājums, kā mēs to interpretējam, jo arī, kas šeit parādījās, ka tie cilvēki, kas tur dzīvo, ir ļoti dažādi. Un mēs arī kādreiz mēģinām sabiedrībā vienkāršot, piemēram, pateikt, ka tie visi lūzeri, kas ir palikuši, viņi nekur citur netiek, tāpēc viņi šeit ir, ja reizēm tiek interpretēts, ka lokāla identitāte tas ir izglītības trūkums, tu neesi konkurētspējīgs, ja, tad tur dzīvo, piemēram, man kā cilvēkam doktora grādu, kas strādā startautiski Lēdurgā, protams, es nevaru tam piekrist kaut vai no savu personīgā piemēru, un es zinu tuvākos un tālākos kaimiņus, ja, mums ir arī tāda kopiena Lēdurgā, ja, kas ir cilvēki, kas ir gan uzņēmēji, gan strādā dažādās jomās, ir gan veiksmīgi, ja? Un tā ir viņa dzīves vieta, ja? Un tā ir tā vide, kur mēs esam, ja? Bet tu nevar arī pārlikt un vienkārši to visu pateikt, ka tie tikai vienīgi veiksmes stāsti, ja? Un teikt, rekonācija dzīvojot laukos, ja? Un tas ir tas lielais jautājums mums arī kā sabiedrībai kopumā, jo tā plūsma tiešām tāda ir, ja mēs paskatāmies no laukiem prom uz pilsētām, un tā ir tā pasaules plūsma. Bet mainoties situācijai, nākot jaunām komponentēm, ekoloģija, globālā sasilšana, pārapdzīvotība, visas šīs lietas, to lauku vidi arī kopā ar digitālām tehnoloģijām, viņas padara daudz pievilcīgāku. Jau, teiksim, tie jautājumi par to, ka tā lauku vide, bet mums jāpiedāvā alternatīvas. Mēs nevaram tagad pateikt, ka tiem visiem ir jāstrādā fermās vai mežā, jo tehnoloģijas mainījušās. Tur, kur bija 15 veči, kas zāģēja mežu, tagad iebrauc viens kombains iekšā un visu izdara. Fermā tas pats 1500 govis ir robots, tur 1-2 cilvēki strādā. Ja? Tad, ja mēs gribam saglabāt cilvēku kaut kādu skaitu tur, un cilvēks ir kolektīvs dzīvnieks, ja mēs tā varam pateikt, viņam vajag arī citus lielākai daļai no mums. Un tad ir jābūt tomēr tai kritiskai masai. Ja man tuvāko 15 km rādījusā neviens nebūtu. Kilometrs tas ir normāli, bet 15. Tad es arī droši vien apsvērtu, kā tad es te viens pats dzīvoju tā kā uz kaut kādā Antarktīdā. Ja? Tā kā tas ir, un tad mēs meklējam caur citiem projektiem. Iveta ir lielisks projekts Eiropas Universitāte, ja, ko viņa vada Vidzemes augstskolā, un tur ir pat tāda vairāk, kur mēs tiešām skatāmies uz to, kā mēs kā augstskolu uzreiz jau pārlecot, kā mēs kā augstskolu varam palīdzēt un risināt šīs mazās vietas problēmas. Jo Harijs iezīmēja, ja mēs neko nedarīsim, tad būtībā tas, kas Latgalē noticis pusgadsimta laikā, kad daudz sāģus, kur bija tur 100 iedzīvotāji, tur tagad ir pāris mājas palikušas, ja? Un tad mēs nonāksim turpat. Tā kā ir jābūt, bet ir jābūt gudriem scenārijiem. Mēs nevaram taisīt anklāvus, cilvēkiem vienkārši ir idejas, ka vajag maksāt, vienkārši maksājam viņiem tur 500 eiro mēnesi, un lai viņš tur dzīvo, ja? Un darbu nevajag neko, bet cilvēkiem arī ir jādara kaut kas. Tā kā, tas ir viens no lielākiem izaicinājumiem, īpaši Latvijā, ja, no policentriska attīstība, kā šīs mazās vietas padarīt jēgpilnas un gudras. Es gribētu atsaukties arī no šī sižeta, tur, kur Harijs teica, ka tie viss ir par tiem cilvēkiem, kas tur kanti. Un tad atkal esot augstskolā un visu laiku domājot, kas tad ir tā augstskolas loma, lai būtu šie cilvēki, kas tur kanti, tajā mazajā ciematā vai Valmierā vai kādā citā pilsētā. Kas ir... kā varētu attīstīties un kā varētu veidot, tad man liekas, tā saistoša ideja par to pašpietiekamo cilvēku. Un tas ir arī tas centrā, kas ir tajā Eiropas Universitātes projektā, kur jau 6 valstis tagad lauza galvu par to, kas ir jādara universitātēm, lai universitāte beidzot cilvēks ir pašpietiekams, viņam ir viss, ko viņam varētu vajadzēt, lai viņš dzīvo reģionā, jebkurā no vietām, un viņš ar to, ar tām zināšanām, ar tiem kontaktiem, kas ir, var izdarīt, vai viņš tad grib strādāt mežā, vai tajā pašā fermā, vai programmēt, vai veidot radošus projektus. Tā jau ir viņa izvēle, bet viņam ir iedot tie rīki un mehānismi, kā viņš to var darīt. Jā. Un tā labā ziņa ir, ka Latvijā, pēc mūsu pētījuma rezultātiem, vismaz 2/3 cilvēku viņi var sevi kaut kādā veidā identificēt. Viņam ir lokālā identitāte un arī tāda kultūra vēsturiskā piederība. Tad 2/3, es domāju, tas ir gana daudz, ja? Un kas ir interesanti, ka Rīgā viņi ir stipri mazāk, ja? Rīgā šī ir stipri mazāk, un, protams, ja mēs šo lokālo identitāti vairāk akcentējam to latviskumu, tātad, ka tās ir latviešu vēsturiskās zemes, ka tā ir latviešu vēsturiskie novadi, tas skaidrs, ka viena liela daļa no citautiešiem, ja? Citu tautību pārstāvjiem, tad viņi nespēja to identificēt. Viņiem arī ir spēcīga
piederības sajūta vietai. Bet, piemēram, Daugavpils Krievu iedzīvotājiem, viņiem ir piederības sajūta Daugavpili, bet ja mēs mēģinām to piederības sajūtu viņiem dabūt caur latgali un latgaliešu valodu, tad tur viņi krīt ārā uzreiz. Ja? Līdz ar to arī tā ir tāda, kādā veidā, caur kādiem mēs stāstiem, kādi ir šie stāsti par pagātni, kā mēs tiem cilvēkiem radām to emocionālo piederības to izjūtu, ka viņš ir daļa no tā visa. Ja, ja mēs sakam, ka tas ir tikai latviešiem, ja, tad ir jautājums, kā tur jūtās kāds cits. Ja. Bet man gribētos kustību likt tur iekšā un mobilitāti un apmaiņu, jo arī no tās savas pieredzes īstenībā tā identitāte un kas tad es esmu kā Preļu iedzīvotājs vai kā Latgales iedzīvotājs jau veidojās aizbraucot uz kaut kurien citurien, tad, kad tev tas ir jāmēģina izstāstīt no malas. Un īstenībā tev ir jāizbrauc projām no tās savas vietas, lai tu ieraudzītu to, kas tev ir tajā savā vietā. Gan aizbraucot projām, un otrs, ka pie tevis kāds atbrauc, un tu mēģini izskaidrot tās pašsaprotamās lietas, ir kā no vienas puses, bet tas cits kolēģis pārstāvis uzdod tādus jautājumus, kur tev tiešām beigās jāpārdomā, kāpēc tieši tā tu to dari un ir savādāk. Un tā kā tur tā kustība un mobilitāte, man liekas, ir vēl viens tāds atslēgas vārds, kas ir jāliek iekšā pie identitātes analizēšanas. Jā, un tas ir ļoti labs punkts, ka identitāte nav tāda iekonservējama lieta. Mēs kādreiz uz identitāti skatāmies tā kā uz kaut kādu vēstures pieminekli. Ja, kurš tagad ir pils 19. gadsimta, mēs tagad mēģinām viņu saglabāt tā, kā tas bijis pirms 200 gadiem. Un identitāte ir mainīga, ja? Un mēs nevaram vai arī identitāti kaut kādā veidā iekonservēt, un tagad, lai visi jūtās tā kā pirms 30 gadiem vai tā kā pirms 100 gadiem. Ja? Tā ir mainīga lieta, un nāk jaunas lietas, kaut vai tehnoloģijas, kaut vai daļa no identitātes var būt labs internets nākotnē. Ja? Teiksim, ka jauns cilvēks, jo jauniešiem tas ir interesanti, ka jauniem cilvēkiem ir spēcīgāka šī lokālā identitāte. Bet, piemēram, viens cilvēks, kaut vai vienalga, vai tā ir Lēdurga vai Valmiera, ar savu lokālo identitāti aizbrauc uz Franciju, un viņam saka, kas jums tur ir tik forši? Un viņš nevis saka, man tur ir Pusabrukus viduslaika pils vai muzejs, bet viņš saka, mums ir forši internets. Ja? Un jums te Francijā, jums te galīgi, es neko nevaru te atvērt mājaslapu. Ja? Un tā ir daļa no manas lokālās identitātes, ar ko es lepojos, ir labs internets. Ja? Tā kā mainīgas lietas mēs nevaram likt, lai visi, es atvainojos, staigā tautastērpos. Ja? Un tāpat arī šis kultūra vēsturiskās mājas ir mainījušās tūkstošiem gadu. Ja? Tā kā, tas mums ir jāpieņem, ka sabiedrība mainās. Ja? Tā kā tās lietas. Un tas, ko mums ir jādara, ka mums ir šajās pārmaiņu procesos, kas pilnīgi tie būs. Bet lai mēs atrodam sevi un viņus tomēr koriģējam tādā virzienā, lai mums visiem kopumā būtu labi. Un te nāk iekšā izglītība, tā komponente, jā, viss šīs uzņēmīguma lietas, lai tu esi gatavs kaut ko darīt. Ja mēs runājam par zināšanas sabiedrību kopumā, tad tur ir divas lietas. Tev jābūt gudram un uzņēmīgam. Faktiski tur ir ne tikai tev pietiek, ka es te tagad visus pamācīšu, bet man ir tās savas zināšanas jāspēj pielietot un jāsaprot, kā es pielietošu, un tur nāk inovācija. Un tas ir tas, kas ir vajadzīgs. Ja? Un ja būs, piemēram, tajā versijā, mēs dabūnam 2-3 reizes vairāk uzņēmīgus cilvēkus 10 gadu laikā, es domāju, tur būs pavisam cits uzrāviens. Tā kā, un atkal tā ir tā izjūta, tā ir sajūta, un to nevar atkal vienā dienā. Tas ir mērķtiecīgs darbs, pēc 10, 20, 30 gadiem mēs to varam mainīt. Ja? Un kam tad būtu jādzīvo tajā versijā pēc tiem 10, 20, 30 gadiem? Tad es tur redzu, ka tur ir ļoti dažāda tā kopiena. Ja? Protams, skatoties no savas perspektīvas, saprotu, ka lauka reģionos liels izaicinājums ir izglītība. Cik tev tālu bērnam, ja tev ir bērni, ja, pamatskola, cik tev tālu ir skola, cik tev tālu bērni jāved uz skolu, visas šīs pārējās lietas, tās, bet tā kopiena var būt ļoti dažāda. Tur tas būtu gados vecākiem cilvēkiem, ja, kuriem tās lietas ir. Tur var strādāt programmētāji, radošo jomu pārstāvi, un tur noteikti, paskatoties riņķī, lauksaimniecības zemes un viss kaut kas, tur arī kaut kāda cita veida uzņēmējdarbība. Tā kā ja tā pavisam pat trako, ja, tad varbūt pēc 30 gadiem mums nevajadzēs tos ceļus uzturēt. Mēs ar droniem varbūt pārvietosimies. Ja. Priekš kam, ja, nolaižās kaut kādus ar dronu paņem un savāc no tās fermas arī to pienu aizlido, varbūt tas būs pavisam savādāk, jo tas ir vēl viena lieta, ka mēs mēģinam kādreiz modelēt nākotni, skatoties pagātnē. Bet mums jāskatās, ka tās lietas totāli mainīsies. Vai kādam pirms 20 gadiem ienāca prātā, kas šobrīd ir digitalizācijas jomā noticis vispār. Ja? Un tā ir vēl viena iespēja. Pirms 20 gadiem, ja tur nebūtu pasts, ja? Piemēram, vai kas, tas ir pilnīgs čau vispār, bet tagad tu vari pārskaitīt internetu bankā. Tas nav tas internetu veikals, protams, ja? Bet mainoties paudzēm, es domāju, tur būs risinājumi. Es atvainojos ar to pašu dronu. Es pasūtīšu, ka man vajag 3 aliņus, tad viņi arī 3 aliņus man atvedīs. Un
būs man pie mājas pakša sestdienā, ja es pēc pirts gribu iedzert. Nu, kāpēc ne? Bet es domāju, ka sliktākais, ko varētu izdarīt, ir, ka kāds Rīgā izdomā, kā jums tajās mazajās mājās ciemos tur būt un kā to darīt. Un kā pareizi jādzīvo, vai ne? Un kas jādara? Un kā pareizi jādzīvo, jo nu, jā, kas attīstās, nu, tā ir baigā atbildība, ko uzņemās cilvēki tajā brīdī tiešām plāno lielos strateģiskos dokumentus, kur, nu, lai cik ironiski nebūtu, es domāju, tā atbildība, kurā gadījumā ir tomēr tajā vietā. Un tad tie cilvēki, kas atbild par to vietu, un tur ir tā saruna un redzesloks tiem cilvēkiem, kas tur ir, nu neviens neatnāks un tavā vietā neizdomās, kā kaut ko labāk darīt. Un te atkal ir tas risks visiem tiem, kuri stāsta, nu neko jau nevar izdarīt, viss ir slikti, bet nu tajā brīdī, ja jūs to atbildību iedodat kādam citam, nu es ļoti apšaubu, ka būs super labāk. Nu, tur nekas cits neatliek kā pašam saņemties un skatīties, kas ir tas, ko jādara. Bet es vēl gribēju par to Harija stāstu un to epizodi, kur viņš stāsta par tām lieldienu tradīcijām. Un man liekas, ka tas ir arī tāds fenomens, kas atkal ir mazajām vietām, kur nu, visi, kas dzīvo pilsētās, būtu ļoti jāieklausās šajā mazajā elementā, jo nu, dzīve nav rožu dārzs un nebūs tā, ka tev vienmēr dzīvē ir labi. Būs visādi tev pavērsieni, bet ir jāsaprot, ka tie, kas dzīvo tajā ciemā, kur ir tās lieldienu tradīcijas un kur ir tā kopiena, kas tevi atbalstīs arī tad, kad tev būs viss šķērsām un galīgi greizi, nu viņi tev palīdzēs un tu esi no tāda nu, sabiedrības lielākas daļas viens no elementiem, kur nu, tajā lielpilsētā tu tomēr esi un paliec viens. Un es tīri ļoti personīgi varu izstāstīt pāris dienas atpakaļ lielais sniegs, un es arī esmu tas, kas dzīvo pa 2 mājām un lauku māja. Nu, tas, kā kaimiņš skrēja palīdzēt, lai mēs varam iebraukt savā laukumājā, tā kā nu, visu cieņu, liels paldies kaimiņam Marekam, bez viņa mēs droši vien tur, nezinu, droši vien arī brauktu beigās atpakaļ uz Valmieru, jo mēs to lietu tur nebūtu atrisinājuši. Un tas ir tāds, nu, tāda arī apziņa, ka tu neesi viens, ka tevi pieskata un tev palīdz, un es domāju, nu, jo sarežģītāka pasaule, jo tomēr šī identitāte ir tā, kas varētu palīdzēt un izdzīvot. Nu, lūk, un tad man ir ļoti viens konkrēti uzreiz lieta, nu, ko tad zinātnieki rekomendēs izpētam, ir problēma. Nu, ko mēs darām? Mums ir rīcība politikas rekomendācijas. Nu, tātad, kā tad darīt savādāk? Un šeit arī pat tā, nu, varbūt ne tiešā veidā pretnostatot, bet tas, ko arī Iveta iezīmē, ir tas, ka nu, no tās pilsētas riktēt, ja? Nu, tas ir bieži tāda, nu, es saprotu, izprašņu, ļoti dažādas izpratnes, jo tu nezini, kas tur reāli notiek. Un mums ir viena ļoti konkrēta lieta, ko var īstenot. Tātad vismaz 2 nedēļas, tātad šie plānotāji vai ierēģi, kas koordinē šīs lietas, nu, no Rīgas koordinē šajos uz lauku reģioniem, un arī citās jomās, kas pieskata augstāku izglītību, viņi nodzīvo un nostrādā tādā vidē. Tur 2 nedēļas apmaksāts darbs, bet tur. Un tam būs daudz lielāks efekts momentāli, jo sapratīs, kur tu esi, kādā veidā. Viena lieta, ka tur atbrauc padzer kafiju un paskaties, kā ir un pamāc, kā dzīvot, un sakiet, ka jums nepareizi papīri sarakstīt atkal, ja, ka tur kaut kādas tur jums būs neatiecināmās izmaksas. Bet tu nodzīvo un reāli saproti to vietu, tās vietas problēmas un tos cilvēkus, un tad tu atgriezies pavisam savādāk. Tā kā tas ir tas veids, kā mums veidot to saikni, un tas ir pilnīgi iespējams, un es atvainojos ar visu internetu, tu vari visas tās lietas darīt arī no tā vērša, ja tur, bet nu nodzīvojiet tagad 5 vai 10 cilvēki, atbrauciet no Rīgas un nodzīvot tādā versiju. Pat ģimenēm vēl gan jau cilvēki izvietos kaut kur. Un tas ir tas, kādā veidā mēs varam to veidot, un tad tā izpratne nu, var rasties, ja? Un tad mēs kopīgi saprotam, bet tur taču tas ir forši tas un kā to darīt. Tā kā, nu, tas ir viens no tiem mūsu rīcība politikas, ka tas ir tas veids, kādā veidā. Jo tā vēl viena lieta, kas ir, ka, protams, ir ļoti jāmotivē tos cilvēkus kaut ko darīt, ja? Un tad savukārt cilvēki ļoti bieži nedara, tad, ja viņi ir vīlušies. Nu, ja viņi ir atraidīti kaut kādā veidā, nu, tas cilvēks no tā vērša, viņš ir atraidīts, bet ja viņam atbrauks un nodzīvos tur kāds klāt, ja, viņam būs arī nu, tā sajūta, tā saikne to Rīgu, ja, jo šobrīd es domāju, jā, viņam tur liekas, nu, tā Rīga tur tāds, nu, varbūt, var nebūt, ja. Par saiknes veidošanu vietējās kopienās un par attiecībām starp pārvaldi un vietējām kopienām mēs parunāsim pēc brīža. Esat pieslēgušies raidījumam Zinātne tuvplānā, kur šoreiz runājam par mazāk apdzīvotām vietām un pārmaiņām tajās.
Studijā Vidzemes augstskolas rektors Gatis Krūmiņš un Vidzemes augstskolas administratīvā prorektore Iveta Putniņa. Runājot par valsts un pašvaldības pakalpojumu pieejamību un varbūt vispār dažādu pakalpojumu pieejamību, kādi ir labākie veidi, kā nodrošināt, lai šie pakalpojumi būtu līdzvērtīgi gan vietās, kur ir mazāk iedzīvotāji, gan pilsētās? Vai tas ir vajadzīgs? Jā, tas noteikti ir vajadzīgs, jo to mēs zinām arī no vēstures un arī reāli no mūsdienām, ka tad, kā saka, cilvēki balso ar kājām, jo cilvēki vienkārši pārvietojas uz citām vietām. Ja tev, teiksim, pakalpojums vai tev nav darba vietas, kas arī faktiski daļa no tā visa, kopumā, vai tev nav šie pakalpojumi, tu pārvietojas uz citām vietām. Un tas pat nenozīmē patiesībā to, ka tas tiešām notiek uz pilsētām. Es varu minēt vienu mazāk zināmu piemēru no Latvijas vēstures, tepat apmēram 30-40 gadus atpakaļ, ka tika konstatēts, ka 1990. gadu, kad Latvija atjaunoja neatkarību, ka Latvijā Vidzemē dzīvo vairāk Latgalē dzimuši cilvēki nekā Latgalē. Tad no Latgales, kas bija visbiezāk apdzīvotais Latvijas reģions, ilgstoši, novads, tur cilvēki pārvietojās ļoti daudz un arī uz lauku reģioniem. Tātad no kolhoza Latgalē viņi pārvācās uz kolhoza Vidzemē, tāpēc, ka vienkārši tie dzīves apstākļi bija savādāk, jo tā valsts politika nespēja izsvērt, un būtībā Latgala milzīgajām priekšrocībām, ko dot liels iedzīvotāju skaits, kļuva par visretāk apdzīvotāko Latvijas novadu, kāds ir arī šobrīd. Tā kā skaidrs, ka tur ir, tas rada milzīgus riskus, pat nevis aizbraucot tikai projām no valsts, kas ir šobrīd, bet, teiksim, vēsturiski tu vienkārši brauc no tās vietas prom un pārvācies, kur ir labāk. Runājot par Latgali, mums ir arī sižets no Latgales, Preļiem un Vākavas. Tad, kad es esmu šeit, es viennozīmīgi sevi sasaistu un uztveru kā tieši Vārkavas iedzīvotāju, Vārkavieti viennozīmīgi. Tad, kad es aizbraucu arī līdz Rīgai, es tā vēl joprojām jūtos kā Vārkaviete, bet tad, kad es aizbraucu varbūt uz Itāliju, tad jau es sāku domāt par to, ka es esmu no Latvijas, es esmu latviete, un tad, kad es vispār kaut kur uz Ēģipti dodos, tad jau es sāku aizdomāties, esot tādā svešākā kultūrā, par to, ka es esmu eiropiete. Tā sanāk mans stāsts. Es neesmu gluži tipisks piemērs. Es esmu Latgalē dzimusi Preļos, bet augusi es esmu Sēlijā, Ilūkstē. Un tā ir ļoti multikulturāla, vieta Latvijā, Daugavpils rajons, Ilūkste, un tāpēc manī nav šīs šaurās Latgales urrā patriotisma sajūtas. Es kaut kā kopš savas bērnības redzu visu plašāk. Man nav man gan bija jāmācās runāt latgaliski, jo šeit dzīvo abas manas vecmammas dzīvoja. Un te es pavadīju vasaras, un man bija pat jāizjūt, tāda nedaudz, pat, tāda nievājoša no maniem, rotaļu biedriem attieksme. Viņi teica, beidz pļetēt pa baltiskam, runāju latgaliski. Tad es runāju nepareizi. Un patiešām tad, kad es atgriezos uz šejieni strādāt un dzīvot, tad es mācījos latgaliski. Man bija laimējies, Ilūkstē mēs runājam literārā latviešu valodā. Protams, ļoti labi zinājām krievu valodu, man daudzi klases biedri zināja poļu valodu, bet latviski literāri mēs runājām absolūti pareizi. Un tādēļ man bieži vien pat nevarēja pateikt, ka es esmu no Latgales. Un tad man patīk spēlēties ar to. Kad es sajūtu, ka sāku runāt par Latgales likteni, tad es saku, bet es arī esmu no Latgales. Ko jūs tagad teiksiet? Reizē es esmu pateicīga arī liktenim, kas man ir mētājis ļoti daudz kur. Es esmu izaugusi Ilūkstē, es esmu strādājis pirmos darba gadus Jelgavas rajonā, Kalnciem vidusskolā, un tur es sajūtos latgaliete patiesi. Tāpēc, ka man visi lika saprast, ka es esmu no Latgales. Un tad es beidzot sajūtos kā Latgales patrioti. Zemgalieši man iemācīja mīlēt Latgali patiešām un saprast, ka es nevaru atteikties no savas latgaliskās identitātes.
Atgriežoties vēlos jautāt par šo te kultūras pašapziņu, kas ir mums vēsturiskajos novados. Iveta, varbūt jums komentārs par video? Mans pirmais komentārs noteikti ir, kāda pasaule maza, un man prieks redzēt savu skolotāju stāstam par to, kā iet Preiļos un kā viņa redz Preiļus, bet uzreiz, kur es varu pilnībā piekrist šo te dalījumu un to, ka tu esot Preiļos iemācies, ka tad ar tiem cilvēkiem tu runā latviski un ar tiem cilvēkiem tu runā latgaliski, un tu jau neuzdod kā bērns jautājums, tu vienkārši zini, kad tu esi mājās un tu runā brīvi latgaliski, un kad tu esi skolā un tev pareizi jāmāk rakstīt. Bet tur ir vēl tas otrs elements, kas parādās, tas mazās vietas vēlme saglabāt to savu lepnumu un būt par sevi. Un tad jau tie visi citi ir tie sliktie, un tad tu esot Preiļos, ja dzirdi kādi tad tie čeuļi, un ko no viņiem var sagaidīt, un tad tu aizbrauc uz Rīgu, un tad tu esi tas čangalis, un tad sanāk, ka tu mēģinot pārvietoties pa dažādām kopienām, dabū no visām pusēm tos akmeņus. Bet neko, tas atkal norilda un iemāca atvērtību un arī plašāku skatījumu, kur es arī noteikti piekrītu Norai, ka tad, kad tu padzīvo vairākās vietās, tu saredzi to daudzveidību un novērtē to daudzveidību un kļūst arī atvērtāks tādām citām pieredzēm. Jā, un tas, par ko es tad gribētu papildināt Ivetu, tad, ka vēl, ko mēs varam tādā kontekstā ar identitāti, mēs varam konstatēt tādu attieksmes maiņu. Un ja tiešām bija par Latgali, bija, jāsaka godīgi, ka Latvijas valsts kopumā ir attiecībā pret Latgali un latgaliešiem ļoti grēkojusi. Un tas attiecās gan uz 20. 30. gadiem, gan arī uz PSRS okupācijas periodu. Un tagad, es teiktu tā, pēdējos 10 gados ir kaut kāda attieksmes maiņa notikusi, un to mēs redzam kā milzīgu vērtību. Ja? Un tāpēc es domāju, ka tas, kam ir jāpievērš milzīga uzmanība tiešām šīs lokālās identitātes saglabāšanai. Un kas ir ļoti interesanti, ka īpaši jaunieši, jaunā paudze vispār visā Latvijā to redz kā tādu unikālu lietu, tas, ka cilvēkiem, latviešiem Latgalē, viņiem ir sava valoda, un tas ir tā, ka tu arī esi latvietis, bet tev ir vēl kaut kas, tas neesi tikai, kā es, piemēram, man nav lieliski vēl viena valoda, ka tu kā latvietis runā, un mēs esam lībiešus pazaudējuši, un 20. 30. gadu attieksmi, labi, jau bija grūti, bet mēs būtībā ne ar ko nestimulējam to, lai saglabātu to valodu, un tagad tā ir tāda, it kā bet, teiksim tā, mēs likumos ierakstam, bet, būtībā tur, diemžēl, gandrīz nekas nav pāri palicis. Un pasarg Dievs, ja mēs kaut kādu līdzīgu politiku tagad izvērstu pret Latgali, jo, teiksim, latviskošana, kāpēc tu nevari teikt Baļķinova, kāpēc tu Baltinava, joprojām, kas tas pa brīnumu latviskošana Latgalas, tur kaut kādi pseidozinātniski pētījumi, tur pa latgaliešu valodu, teiksim, un tas ir tas, ko mēs varam labot, jo tas ir saglabājies Latgalē, un tas, ka tur ir gan šīs etniskās lietas, etnogrāfiskās, teiksim, iet kopā šī sinerģija, teiksim, kā caur to katoļu baznīcu, tas ir saglabāts, viss, tā ir tāda Latvijas tās dažādības, tāds lielisks piemērs. Un tieši tā attieksmes maiņa, ka jaunieši saka, tā ir forša lieta, un tāpēc klausīties kaut kādas, Un vēl viena lieta, ka jauniešos no Latgales dalās tie viedokļi, jo viena daļa tā kā saka, ka viņi var latgaliski labāk izteikties kā latviski. To emocionālo pusi, viņi var labāk pateikt, bet savukārt to, ja jārunā par sarežģītām tēmām, un tas ir tas, ko arī Iveta pieminēja, ka tā ir valoda, ko lietoja vairāk ģimenē, kad varbūt nav šie vārdi, kas, teiksim, ir tīri latgaliski, ar kuriem tu vari kaut kādu sarežģītu terminoloģiju, teiksim, aizvietot, Līdz ar to tur ir šīs lietas, Bet tā ir tāda lieliska, es domāju, Latvijas lieta, ko mēs varam rādīt arī šo kultūras dimensiju, eiropeisko dimensiju, pārlec, teiksim, Latgala un Eiropa, tad šī Polija, teiksim, šī saikne ar Poliju, teiksim, kur ir kultūra vēsturiski ļoti ilgstoši, tas ļoti stiprināja šo eiropeisko dimensiju, caur katoļu ticību kaut vai, teiksim, šo visu, teiksim, katoļu ticība kā eiropeiskas ticības alternatīva, teiksim, šīm pareizticīgo ortodoksālai ticībai, kur mēģināja, teiksim, uzspiest Latgalei, un tikai pateicoties katoļu ticībai, ko kā Iveta, man kā eksperts Latgales jautājumos norādīja, ka gadu simtiem tas ir bijis lielākais
lielākais starptautiskais tīkls, katoļu baznīca, ja? Tas ir, kas ir bijis kultūras dažādībā. Ja mēs paskatāmies Latgales katoļu baznīcu, tur var vēsturi mācīties. Katrai baznīcai savs stils izkopts pat blakus, pat vienā laikā būvēt, kas ir ļoti saistīti ar to, kāds bija šis mužnieks, tie, kas visi tās attīstīja. Tā ir, tur tik daudz pētāmas lietas joprojām, ja? Un es domāju, caur to mēs varam stiprināt. Savukārt es esmu starp tiem, kas uzskata, ka mums ir jāpalīdz varbūt tai lokālās kopienas daļai, kurai šobrīd ir grūti sevi sajust kā latvieti vai kā eiropieti. Tiem ir jāpalīdz. Bet katrā ziņā es neredzu apdraudējumu tam, ka lokālā identitāte būtu kaut kāds apdraudējums nacionālajai. Ja? Tiem vajag palīdzēt. Ja? Un tas ir tas mūsu uzdevums, kā to darīt. Ja? Jā, nu es te varu paturpināt vairākas lietas. Viena par to, ko Gats arī jau minēja. Nu, tu esi interesantāks ar to, ka tev kaut kas ir savādāk nekā citiem. Un es domāju, varbūt tas arī ir skaidrojums, kāpēc jaunieši tagad to vairāk novērtē, jo nu, tu aizbraucot arī uz Eiropu, uz citu valsti, nu, jo vairāk tu kaut kādas tādas unikālākas lietas par sevi var izstāstīt, nu, tu esi interesantāks sarunu biedrs, kur nu, jā, kamēr tu esi te uz vietas, tad tu skaties un domā, ka tas viss labais ir tikai tur aiz robežas un aiz kalniem, bet atliek tev tur aizbraukt, un tad tu saproti, ka tas, kas tev mājās ir tas labākais un interesantākais. Nu jā, un tā Latgales, nu teiksim, vēl par to Latgali, ja, runājot, ja, jo tas, nu, pirms 10 gadiem arī, ko jaunieši saka, ka tas nebūtu iespējams Rīgā strādājot, bet ja 2 vai 3 cilvēki no Latgales, viņi savā starpā sarunājas latgaliski. Kas kādreiz liktos, nu kā tu tā, ja? Bet tagad kaut vai blakus tur ir tie paši rīdznieki, ja? Viņi savā starpā sarunājas. Ja? Vai, teiksim, bija Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā, bija konferences, un Iveta ievada uzrunu sāka latgaliski. Un kas ir wow vienkārši. Es neko tādu nevaru izdarīt, ja? Ar savā kaut kādām svešvalodām vai kaut ko, ja? Un Ivetai tā ir vēl viena valoda reāli, ja? Kas ir vienkārši wow, ja? Un tas ir lieliski vienkārši. Tāpēc es domāju, ka tā ir vēl tā lieta, ko mums nevajag baidīties, ja? No tā, ko, teiksim, kaut kādu mēģinot kopt kaut kādu pseido latviskumu, ja? Mums vajag izcelt šīs lietas, ja? Un tāpēc arī, protams, es domāju, ka mēs varējām vairāk izdarīt arī administratīvi teritoriālas reformas jomā, paskatoties, ja? Piemēram, šo pašu jautājumu par Sēliju, ja? Mans personīgs subjektīvs viedoklis, ka iespējams, ka viena novada izveida šo Sēlijas, kas ir tā kā jauna definētais novads identitāti, varētu vairāk, ja? Ja ir pilnīgi pretestība, tā kā, piemēram, mēs skatāmies Varakļānus, ja? Nu, tad droši vien nevajag iet pret Straumu, ja tur ļoti liela sabiedrības daļa tomēr šobrīd ir kā pazaudēta. Nu, šobrīd mēs varam teikt, Latgalē pazaudēta, ja no tādas identitātes viedokļa. Bet ir daudz vietu, Suiti, piemēram, vēl, ja, kur mēs varējām tomēr paskatīties nevis tikai vilkt tikai to pragmātisko, ekonomisko, jo arī šīm, kā jau mēs runājām, emocionālai pusē ļoti milzīga nozīme, kāpēc cilvēks paliek. Tas nav tikai tāpēc, ka te ir alga, bet man patīk tur dzīvot un, kā saka, iepūtiet mani, ja, nu, un man tā vieta patīk un es atradīšu veidu, ko tur darīt, atradīšu darba vietu, vēl kaut ko. Un tas ir svarīgi un tas ir jākopja. Es domāju, ka tieši tas, nu, tā enerģija kaut ko darīt, jā, uzņēmīgums vai nu, vispār iniciatīva ir tas, kas beigās izšķirs, vai tad būt tām mazajām vietām vai nē, un to ir visgrūtāk panākt. Tā kā, ja tā lokālā identitāte ir tā, kas tam palīdz, nu, tad tiešām tur tas ir jāveicina un jāmudina. Nu, no mana viedokļa tā domāšanas maiņa ir arī tas, kas ir ļoti svarīgs šajā gadījumā. Ja es paskatos uz to savu pieredzi, tad, kā jau Gats minēja, tad man ir tādas divas puses, kas acīm redzot ir veidojuši to manu skatījumu uz dzīvi. Tad viens ir vecā mamma, kas dzīvoja kopā ar katoļu baznīcu, un kur jā, mēs nonācām pie tā kopīgā secinājuma, ka tā ir tā starptautiskā pieredze, kas viņai bija katru nedēļu, ko viņa caur šo tīklu varēja saņemt, un otrs ir latviešu tautadejas un deju skolotāja, kas man bija Gaida Ivanova Preļos, kas atkal lika skatīties atkal no citas puses, no tā tautiskā un no tradīcijām, un tajā pašā laikā visu laiku meklēt, ko vēl savādāk, ko labāk var izdarīt, interesantāk, un tā kā dabūt iekšā cilvēkos to tādu kā ikdienas veidu, ka viņš meklē un mēģina atrast, kas vēl savādāk, kā, un tajā brīdī tā daudzveidība un dažādība ir izšķiroša. Nu, jā, vai mēs varam aiziet un aprunāties tad vai ciemos
Latvijā vai arī citās valstīs, kur atkal es atkārtošos, bet tā kustība un tā mobilitāte, kur no vienas puses tev jābūt ar savām kājām tajā savā vietā un ar to savu identitāti, lai tu būtu interesants, lai kāds pie tevis braukt un gribētu ar tevi sarunāties, bet tajā pašā laikā tu nevari būt pārāk lepnes ar to savu identitāti, tev jābrauc un jārunājās un jāinteresējās, lai tu arī vari darīt lietas labāk. Bet man bija tas stāsts par tiem kartupeļiem. Es laiku gribēju, kā lai tā vienkārši tās abstraktās lietas izstāsta. Un tad es izvēlējos tos kartupeļus, jo no savas bērnības, cik veidos tad var sagatavot kartupeļus. Tad var izvārīt kartupeļus, var izvārīt ar visu mizu kartupeļus vai uzcept kartupeļus. Principā 3 veidi, ko laukos tad ēd, un to esi principā paēdis, un pamatfunkcija, kad tev ir enerģija, lai tu varētu kaut ko darīt, tev ir. Bet tad izrādās, ka vēl ir arī kartupeļi frī, un tad var pusītes sagriezt un apcept, un tad vēl izrādās ir tādi kartupeļi gnoči itāļu modē, kas vēl ir kaut kas savādāks. Tas jau vienkārši padara to dzīvi interesantāku, un tas iedod tev to enerģiju to darīt, nevis vainot visus citus, kāpēc tev kaut kas nav. Un kā atrast šo enerģiju, mūžīgi mainīt un mūžīgi izzināt savu identitāti? Pavisam īsi. Jā, tas ir skaidrs, ka ja šobrīd kāds skatās no vērša mūsu un teiks, reka, jūs te gudri spriežiet, bet kas man? Ja, kas man? Un es domāju, ka tā atbilde ir tieši tas, ka mums kopā ar to lokālo kopienu ir jāmeklē šīs atbildes. Un pasaka Dievs, ka mēs tagad uzmetīsimies un viņiem mācīsim, jā, bet mums kopā ar viņiem mums ir arī jāiejūtās viņu ādā, kā viņi tur jūtās un ko viņi grib. Un tad kopā mēs nākam pie tiem risinājumiem, kādā veidot enerģiju iegūt. Tā kā tas ir kopīgs darbs, tas ir tas, ko mēs Eiropas universitātē dažādos virzienos skatāmies. Un tāpēc gudrās mazās vietas ir viens no tām mūsu nospraustiem virzieniem, kurās mēs skatīsimies. Un tad tur būs vēl starptautiski salīdzinoši, kā tad mazajās vietās iet Austrijā, Portugālē, ja, tur Rumānijā, Ungārijā un Beļģijā. Un tad liksim klāt arī to vērsi visticamāk. Ja? Un tad meklēsim, ko mēs varam viens no otra kaut kā iegūt, kas tur ir. Un galvenais, lai tā dzīve mums padarītu kopumā tādu jēgpilnāku, labāku, lai mēs kopumā būtu laimīgāki. Jo tas ir galvenais. Ja? Tā kā, jā, es domāju, ka mēs tam vērsim varēsim palīdzēt. Paldies, Gati un Iveta, par šo sarunu. Un paldies jums, skatītāji, ka pieslēdzāties. Atgādināšu, ka studijas viesis šodien bija Vidzemes augstskolas rektors un HESPI vadošais pētnieks Gatis Krūmiņš un Vidzemes augstskolas administratīvā prorektore Iveta Putniņa. Šis bija raidījums Zinātne tūplānā, un mēs tiekamies pēc nedēļas.